būsim Latgolā! Vasali, jūsu uzmaņībai raidījums, kurā diskutējam par Latgulas atteistību. Rucinojam sabiedriski politiskus i sociāli nūzēmēgus vaicojumus. Stostam par tīm, kas dzēvoj i strodoj Latgulai. Pi mikrofona as Tenis Bikovskis. Itos dīnas raidījumus soksim gūdinojūt latgalīšu sabiedrisku darbiņīku, dzēnīku i publicistu Albertu Spogi 95. Godu jubilejā, ko jis šūmieņas atzēmē ministerā Vocejā. Zēmēgi, ka arī valsts prezidents Egils Levits ir Alberta Spoģa skolnīgs. Sova apsveikumā prezidents izcēļa jubilāra davumu Latvijuši latgaļu kultūras stiprinošanā, novēlot stipru veselību, dzēvis prīku i siltas attīceibas ar tivinīkim i draugim. Daudzus godus Alberts Spoģis bija ministeris Latvijuši ģimnāzijas skolotojs. Daudzi jo audziekņi pēc valsts nātkarības atgiešanas porzacēļa iz dzēvi Latvijā. Jūs vidā pazēstami uzjēmieji advokāti, sabiedriskī darbiņīki i žurnālisti, kā piemēram Egils Levits, Kārlis Streips, Dainis Mjartāns, Valdis Labinskis, Vita Tērauda i daudzi citi. Jubilārs dzims 1924. Gada 9. Oktobrī Vorkovas pogosta Bratišķos. Savu uzvordu montojas no dzimtos pusis vītvorda Špoģim. Baigajā godā jis kļuva par vīņēgu vērīti saimē, tāvs tika izsūtāts iz Sibīreju. Kai pats stostā jaunokū mosu, uzsokdams leģionāra gaitas, pādēju reizi redzēja vēl šūpulī. Kai dzīsmē, as karā aizīdams, 1944. Godā pī Zilupis jū smogi īvaino. Pēc kara gīvstekņu nūmetņas Belgijā, jam vuiceibas Baltejas universitātē Pinebergā. Hamburgas, Bonnas i Madridis universitātēs. Ilgus godus Alberts Spoģis strodoja pie žurnāla dzēve i rokstu krojuma akta Latgalika. Izdūti 4 jo dzējūļu krojumi, literatūra kritiskas apceris i recenzējis. Monografēja par mokslinīku Juri Soikānu. Vusu strumdas godus Spoģis bija latgalīšu grūmat izdevieja Vladislava Loča leidzgaitnīgs, i dreiži vien riezekņī iznoks, jo napublicātūs dzējūļu krojums. Andris Viejāns, grūmatā Latgales rakstu gaisma, Albertu Spoģi metaforiski raksturoja, ka Latgulas balsu Eiropas labirintūs. Gondarījums, ka Latvijas valdība, pazasokūt bīdrēbas Latgulas tradicionālos kultūras centras Latgaļu sāta bīdru īrūsinojumam, jubilāra darbu nūvērtēja ar ministru kabineta atziņēbas rokstu par mūža ieguldījumu latgalīšu kultūras atteistībā. Bet nu, lai runāja pats Alberts Spoģis. Daudz jam laimis. Veidojam kūpā mūsu latgalīsku, tas jau mani iesaistīja. Es jau viens pats nevaru visu veikt, vajadzīgi rakstītoji, vajadzīgi līdzstrodnieki. Nu, un tā es jau tur kļuvu, zināmā mārā līdzstrodnieks. Un nosauku pats izdūt rokstus, es jau izdevu munas dzējūļu gromotus, munas nedarbus. Galvenais skaits man ir dzējūļu un filozofiskas apceres, filozofijas. Fakultātē studēju un disertāciju rakstīju. Galvenais jau bija uzturēt latgalisku vordu, latgalisko gromotu, avīzi, periodiku, latgaļu periodiku, tā svešu vordu. Nu, un tas ir tas izadevē, jā. Jāk mīns galīlē, dzītrā laimēš. Jāk mīns galīlē, tik skaidrā valūdā, tik skaidrā valūdā, kā jūdīn cilūtā, kā jūdīn cilūtā. Klausuņei cerēj, Un sportā sprakstīņei, klausuņei cerēj, Un sportā sprakstīņei, tik skaidrā valūdā, tik skaidrā valūdā, kā jūdīn solūtā, kā
dzīte. Latgalā. Turpinājot raidījumu piemīsim Latgalā, šodien uzsokam jaunu rubriku. Pie mikrofona aicinot tūs deputātus, kas Saimā no Latgulas īvālāti pirmū raizi. Šoreiz iztaujosim jaunos konservatīvos partijas deputātu, Saimas aizsardzības īkšlītu i korupcijas novieršanas komisijas vadētoju Juri Rancānu. Jau, ejam gostos! Jūs, Rancāna kungs, esat jauns deputāts, kurš darbojās pirmajā sasaukumā, nu jau itai 13. Saimai ir gods, kā itas sasaukums darbojās. Kaidas ir tos lītas, ko ir izadevījis izdarēti, kaidas vispār ir tos sajūtas, nustrodojot pirmu godu Saimā? Man ir uzticēta kompetence saistībā ar manu īpriekšējo darbu, kurās esmu arī vairāk kompetents aizsardzības īkšlītu korupcijas novēršanas komisijā. Likumprojektu birums ir ļoti daudz, šobrīd notiek dekodifikācija, kas nozīmē administratīvo porkopumu porņašanu un administratīvo porkopumu kodeksa iz dažādiem nozaru likumiem. Šobrīd notiek ļoti daudz likumu sakortošana, kas attīcās iz īkšlītu aizsardzības jūmu. Kopumā es esmu vairākos komisijos arī vēļtimā skaitā arī Latgaļis apakškomisijā, kur mēs skatām Latgaļis aktuālos sopiegūs jautājumus. Tāpat es esmu juridiskos komisijas kriminālu tīsēbu apakškomisijā, kur mēs skatām aktuālos jautājumus, kas saistīti ar kriminālu lītumu, kriminālu procesuālam lītumu, likuma regulējumiem. Tāpat es esmu arī Nacionālās drošības komisijas lūceklis un arī Nacionālās drošības padomjas lūceklis, kas notiek reizi mēnesī pie prezidenta. Kopumā, sakot savas sajūtas, tad, kad tu esi īvielāts, es sacēšu tā, ka tas no īkšpuses izaskatos pilnīgi savaidok, ir tas priekšstats, ka deputāti neko nadara, ir pilnīgi aplams par to, ka deputāti tī, kas grib strodot i censtīs sabiedrības labā, darbojiem pītiek, ja cilvēks pats par sevi ir taits, ka es negrib neko darēt, tad, protams, ka es atrasu īspēju, kā to nedarēt. Bet manā gadījumā, es esmu tas cilvēks, kurš cenšas tomēr darēt i darēt pēc labākos sirdsapziņas uzas tos darbus. Kas ir tas, ko varbūt ir izadevījis izdarēt i to goda laikā? I to goda laikā šobrīd mūsu komisija ir strodojusi ļoti intensīvi, ļoti daudz pie dažādiem likumiem noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas novēršanas jomā. Mēs esam sakortoši likuma paketi vasalu, kas bija nepieciešami, lai novārstu izpildētu monivālu prasības un novārstu mūsu nokļūšanu palākajā sarakstā.
kas mīsam beigtos ar ļoti smagam sekam ekonomikā. Mēs esam uzlabošu noziedzīgi iegūto līdzekļu legalizācijas novēršanas likumu. Mēs esam uzlabošu likumu par valsts noslēpumu. Mēs esam uzlabošu likumu par finanšu kapitālu tirgus komisiju. Mēs esam paralēli strodoši aktīvi ar noziedzīgi iegūtu, tagad jau finanšu izlūkošanas dienests, Ogrokijas noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas dienests. Paralēli ir izdarāts tas, ka ir strodot pieņemti likumi aizsardzības jūmā saistībā ar kompensāciju sakortošanu, piemēram, zemesurgim, kuri brauc iz mocībām, lai jiem būtu tos kompensācijas, ir likuma projekti, kas ir saistīti ar mobilizācijas sakortošanu krīzes gadījumiem. Un cikot tūs izdarātos likumus, ja mēs tā paceltu, jūs ir diezgan daudz. Tas, kas jau ir pieņemti trešajā lasijā, protams, ka šobrīd tas turpinājās ļoti aktīvi darbs. Jūs pats esat ievēlēts no Latgules vieļošanu apgabola, vai ito gada laikā ir bijuši kaidi specifiski Latgules vaicojumi, kurus esat skatījuši, diskutījuši vai varbūt konkrētus jau darbus izdarījuši Latgules reģiona labā? Es gribētu sacēt, ka taidi darbi ir. Pirmīs lobijas darbs, kas bija viesturiski Latvijas laikā, nekot nav bijis izveidota saimā apakškomisija tīši Latgules vajadzībām. Mēs to esam izdarījuši. Es atceru, ka tas darbs imā notiek. Nu, vienu konkrētu darbu nosaucot, mēs esam panokuši pagošajā godā, ka Rēzeknes olimpiskajam centram pīškir finansējumu. Tas bija ļoti grūts lēmums, mums bija ļoti liela politisko pretestība par to, ka tu naudu pie īspējams pordaļā tikai nu, Ventspils peldbaseina, kurš mūsu skatījumā un arī objektīvi skatoties pēc datiem, īstī nebija vajadzīgs par to, ka Ventspilī jau viens peldbaseins bija, ja vienkārši gribēja škērdēt naudu, kortēju raizi Ventspilī, šim peldbaseinam mēs panocam, ka tumār tie nauda līderīgi miljonus, pūri miljonam tika piškirts Latgales Rēzeknes olimpiskajam centram, lai būtu hokeja haļa, lai jaunieši varētu braukt un treņāties. Es vēl gribētu atzīmēt, ka īpriekš te situācija ir bijusi taida, ka liloko daļa valsts naudas projektiem tai tūļok ir bijusi porvirzāta lilom pilsātam, kas ir Ventspils, Valmiera un tai tūļok, bet ar Latgales apakškomisijas izveidošanu mēs cenšamies to situāciju mainīt, ja tūmēr panokt priekš Latgales gan ceļu infrastruktūrā ieguldījumus, gan ekonomikas uzlabojumus, piemēram šobrīd ir runa par to, ka speciālos ekonomiskos zonas likums, kas ir izrodējis, nav bijis efektīvs, nav bijis pīviļcieks uznēmumiem par to, kas ir bijis vairāk formāls, nav uz rezultātu, ka šobrīd bijis izmaiņas, šobrīd tiek domāts pie to, lai jo padarātu tādu reālu navas formālu, ja lai būtu stimuli uzņēmējiem darboties Latgulā ja attīstēt ekonomiku. Jūs miņāt šo finansējumu Rēzeknes olimpiskajam centram, bet cik vīgļu šai Latgules apakškomisijai ir pīrodēt kaut kāda finansējuma vajadzību, jo, piemēram, goda sokumā bija diskusija arī Latgules apakškomisijā par Latgules mediju telpu i par 150 tūkstošiem, kuri šogad netika pīškierti atsevišķai Latgules mediju programmai. Visa Latgules apakškomisija sacā, ka tomēr šo finansējumu vajaga, bet golu golā tas finansējums nācaroda. Tad tas vaicojums ir tāds, cik vispār jūsu komisijai ir lela ītekme. Jā, tas ir labs jautājums, cik mūsu komisija lela ītekme, bet ir skaidrs, ka politika ir sadarbības i kooperācijas jautājums starp politikiem i politiskom partijam. I runa ir par kompromisiem. I mūsu komisija, protams, kā jebkuru komisiju, uzklausa tur, kur jī var uzklausēt, tur, kur jī uzskata, ka jī nevar uzklausēt, ka nav tos politiskos vienošanos, tī mēs arī var gadēties, ka nesaīt. Bet mēs jau strodojam ar tādu dūmu, ka mēs ir jūsaīt. Mēs tū politisku spīdīņi par labu Latgaļē mēs jau rodam. Ir lītis, kas izadūdās, ir lītis, kas var neizadūtīs. Bet tas jau priekš mēsam, tas, kas nav izadevīs, drežok mēs esam motivē,
tam, lai mēs turpmāk strādotu aktīvāk. Bet, kā es saku, tie ir vienošanos koalīcijas partneru starpā, vienošanos frakcijos. Mūsam ir tāda viena līta, ka dažreiz mūsam deputāti no citiem reģioniem izroda tādu, ka saka, nu, ka jūs latgalīši esat poši aktīvāki, jūs to dečēti jau esat pavilkuši, ir tot, jūs saka, mēs arī gribam, ir tot līdzsvarojās tas mūsu, tas... Te sadarbība tāda, ka piemēram, tu pasaka pēc tam, ka ir argumentu, ka jūs jau dabūjāt tamā līdā, dēļ to medijiem varam mēs tagad arī naidot. Saprotiet, tie notiek tādas līdas, ka argumentācijas līmenis. Protams, ļoti daudz, kas ir atkarīgs no konkrētos atbildīgos ministrijas un komisijas, kas ir viers mīsam, kas ir sabiedrisku līdu komisija. I konkrētajā gadījumā jau bija saplānoši, I vīnošanos par to budžetu, kas jau ir panokta, ir ļoti riskanti jū maiņāt, bet mēs neskatoties uz to, tik un tā ir to mieganojumu darēt. Jūs strādājat arī Nacionālos drūšības komisijā. Šos komisijas darbs izskatumi jautājumi ir valsts noslēpums un nav atklājums tai plašokai sabiedrībai, bet vai jūs itamā komisijā izskatot arī kaidus vaicojumus, kuri saistāti ar Latgulas reģionu? Es sacētu tā, ka tas nevaru atklot, kā jau jūs minējāt, ļoti daudz informācijas, bet es sacētu tā, ka mūsu komisijas uzmanības lūkā ir ne tikai Latgola, bet kūpējo situācija. I šobrīd Latgola, kā taida, par ko es arī minēju no saimes tribīņas runā, ka situācija gan ar mediju telpu kanālu pieejamību, gan ar sociālo-ekonomisku situāciju, ka, ja nav pīnamama, pie jūs mēs ļoti daudz strodosim turpmākajos gadus. Kā jūs vispār vērtējot drūšēbas situāciju pīrūbežā? Drūšēbas situācija pīrūbežā šobrīd tiek kontrolēta, riski tiek minimizēti, ja ir absolūti normāla šobrīd. Nu, tāda nevarētu sacēt, ka mēsiem viss ir ļoti, ļoti slikti. Runājot tagad goda nūslēgumā, goda nūgaļā, ko teik skatāts jaunijas 2020. Goda budžets, vai ir kaidi vaicojumi, kaidas prioritātis, ko jūs arī kā jaunos konservatīvos partijas porstovs mēģinosit panokt sova Latgulas reģiona labā? Ir tādas prioritātes, ir šobrīd gan es, kā jaunos konservatīvos partijas deputāts, gan arī kā deputāts no Latgales apgabala, strodosim kūpā ar mūsu porstovi budžeta komisijā, kas ir Gatis Eglītis, kura iniciatīva arī bija uzlabot speciālos ekonomiskos zonas likuma regulējumu, lai dotu ekonomisko ieguldījumu Latgalē, strodot pīto jautājumu šobrīd. Tas ir ļoti svarīgi par to, ka Nu, pie mūsam nok uzņēmē, iztostas savas idejas, ka ja varētu, ja kā vādzētu attīstēt Latgaļu. Tas ietekmē katra Latgaļas iedzēvotoja ienokumus, tas ietekmē arī pašvaldību ienokumus, īkasētī nodūgļi, kas veidojās no augušos ekonomikas. Līdz ar to šobrīd ir ideja prioritāte, bet, protams, ka nokūtī mūsam ir jāizdara spīdīns arī uz citom ministrējumu, lai mūsam uzlabotu ceļus, lai gan lielos šosejas, mūsam ir pretarguments, ko mūsam šobrīd tosta, ka lielos šosejas pa lielam ir sataisētas, piemēram, šosejā iz Zilupi, piemēram, ceļš iz Gulbiņa daļā ir izsvokts, Audriņa tas ceļš iz Rēzekņa Daugavpils šosejā arī lielāko daļa ir sataisēta. Bet runa šobrīd ir tu, par ko es gribu cīņāties, tas ir par to, lai mūsam būtu vairāk ceļu ar malnu sagumu. Tas nav obligāti asfals, tai var būt dubulto virsma. I te ir, kur mēs esam strodot. Bet tomēr ībraucot Latvijā, ībraucot Latgulā no Grebņevas, kas ir ūtrīs lielokijas kontrolpunkts Latvijā, leids Korsavai, tī 12 kilometri ir bedra īlopas pīlopa. Nav tā nedaudz jūcīgi? Tas ir tā nedaudz jūcīgi, bet tas ir iepriekšējos godu ceļu budžeta plānošanas rezultāts. I šobrīd skotu treis godu budžetu Latgaļas apakškomisijā tieši par ceļiem. Mēs skatāmies tos jautājumus prioritāros, par cik tas ir valsts nozīmes ceļš, pie jo noteikti tik sokt strodot. Problēma, es domāju, ir ieraudzēta, ir cevišķi namūt vārā to ceļa noslūgotību. Bet kurā brīdī es šobrīd tagad nevaru tā konkrēti pasciet. Protams, ka jūs ir jūtājis, tas nav līdzīgi, ka es Terehovu īsok ar Terehovu, I sataisāja, I tāpat būs ar Grebņevu.
Kā jūs redzat to situāciju valdībā, vai šobrīd valdība ir stabila? Es situāciju valdībā redzu, ka ir absolūti normāla, jebkurā darba kolektīvā vienmēr bijis kaut kādas nesaskaņas, kaut kādi jautājumi, kas ir jorisinoja. Manuprāt, ir absolūti darba situācija, kur ir stabila. Protams, godos ministri izīt ar paziņojumiem, kas dažreiz līkās jūcēgi, kas dažreiz līkās tādi, ka varētu liktīs no molos, ka tīvliet jau tie valdība, nu tīvliet jau iekris, bet es viņam bastāju nadomēt. I noslēdzot mēs uz sarunu, cik jūs jums pašam bīži sanāk braukt iz Latgolu tūmā ar pīkdiņas deputātiem ir breivas dīnas, vai jūs braucat, vai jūs teikotēs ar saviem vālātojumi, vai jūs uzklausat īdzēvotos, lai pēc tam šūs īdzēvotoju aktuālus vaicojumus, arī problēmu vaicojumus aktualizētu itā saimā? Es braucu iz Latgali diezgan bīži, teikos arī ar pašvaldību vadietojumu, ar školotojumu, ar vielietojumu. Mēs runājam par aktuāliem jautājumiem un, protams, lielāko daļu stosta par problēmām, bet risinājumi, protams, ka ir jomeklē. Mēs esam pošiem, dažreiz mēs jautājam arī priekšlikumus, ko ir poši redz, ka to varētu risinot, bet lielāko daļu jautājumu, kas izskaņ tādos tikšanos, ir par vītējos nozīmes problēmām, ko vādzētu rušinot pašvaldībām. Uzklausām Saimas aizsardzības īkšķītu i korupcijas novieršanas komisijas vadētoju Juri Rancānu. Paldies, ka beidz kūpā ar mūsim. Visu labu jūsim vieļaju as Tenis Bikovskis. Ar raidījuma redakciju varat sazakontaktēt rakstūt e-pastu iz info@dkradio.lv. Visi pie mūsim Latgulā raidījumi atrūdami sātas lapos rezeknesziņas.lv i daugavpilsziņas.lv sadaļos radio raidījumi. Bet savu kort aktualitāšu i kultūras notikumu afišu līdz goda beigam klausītās Radio FA i Divukrastu radio ēterā katru ceturtdiņu 13.30 ar atkortomim pīkdiņu 8.30 i 12.30. Bet Latgulas radijā ceturtdiņās 14.40 ar atkortomim pīkdiņās 11.25. Raidījumu veidošanu atbalsta Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padūme.